kāda nav mīļākā vēlēšana. Kāda ir tā vēlēšana, Santi? Man viena nav. Rāp, tu pirmais atbildi. Es arī nezinu. Man vēlākā vēlēšanās varbūt būtu pilnveidot savas zināšanas mūzikā un varbūt kļūt slavenai dziedātājai. Izlikt ar izpratni. Atcerēt pasauli. Man vēlākā vēlēšanās ir kļūt faktiski. Būt labam mūziķim. Es arī gribētu labam mūziķim būt. Dzīvot Amerikā un spēlēt NBA. Spēlēt futbolu un pelnīt miljonus. Lai man būtu arī sons. Nu, mana vēlākā vēlēšanās. Lai man dzīvē visi veiksmīgi. Lai veselība izdotos, tad jau vispārējais būs. Lai visi bērni būtu maidīgi un mīļi. Lai visiem bērniem ir mājas, ja? Lai visiem bērniem ir ģimenes. Lai arī daudz. Un lai ir vēselēs stiprums. Man vēlēšanās ir, lai būtu tāpat, kā man bija. Es spēlēju violu, lai būtu tāds neaprakstams prieks orķestrī, pašam priekš sevs un priekš citiem. Un tā iemīļot visa veida mūzika. Mana vēlēšanās ir aizbraukt uz vīri. Man sapnis izaudzināt šito puisi pa krietnu cilvēku. Viņš savā sirdī ļoti labs, bet liels palaidums. Mūsu karstākā vēlēšanās ir ņemot vērā to, ka mēs esam ļoti liela ģimene. Mēs ļoti gaidam un gribam uzbūvēt otro stāvu. Vai ne? Džēd ļoti grib savu istabu. Tāpat kā pārējie, kas šeit dzīvo. Un kādi ir tava vēlēšanās? Lai no mana loka līdz līdzītas lokam būtu trekas. Nu, lai, nezinu, mani bērni ir laimīgi, lai visi laimīgi. Un tad es pats arī būšu laimīgs. Un, principā, ja manējiem viss būs kārtībā, tad man arī viss būs kārtībā. Un tā arī man ir vēlākā vēlēšanās, lai visiem viss ir kārtībā. Bija svarīgi, lai lūk arī šie bērni atnāk un redz, ka ir mūzika arī viņu novadā, viņu pilsētā, un ka viņi atnāk un ka viņi to redz, jo es cik dzirdu apkārt, ir ļoti daudz bērnu, kur vispār nekad nav bijušas nevienu koncertu, kaut kad viņam ir 12 gadu jau. Ļoti prieks ir, ka mēs varam sniegt bērniem šo iespēju. Ieraudzīt vaigākas mūzīkas, ieraudzīt kā darbiņa instruments un nezinu, sajust mūziku, kas ir tāds pilnīgi savādāks pēc visa ierastā, kas ir viņu ikdienā. Lai jūsu vēlēšanās tiešām piepildās, jo, ziniet, viss tiešām ir iespējams. Nu, pareizi. Jā? Pareizi, draugi!